Re, viss ēters ir te! Jebkurš spiediens rezultējās ar pretspiedienu. Trīs vakari un 18 latviešu stāsti. Jaunie latviešu stāsti jaunā Rīgas teātra topošo aktieru sniegumā. Pirmie no tiem vakar piedzīvoja pirmizrādi. Tas ir reāli cilvēku biogrāfijas pārceltas uz skatuves. Pirms 17 gadiem latviešu stāsts iedzīvināja Alvis Hermanis. Jaunā cikla režisors ir Vilis Daudziņš. Nu, tāds diezgan sarežģīts uzdevums, bet viņš ir ārkārtīgi vērtīgs un produktīvs, sacīsim tādu aktierisko muskuļu audzēšanai. Jo tas nozīmē ieraudzīt šo cilvēku, tas nozīmē kopēt viņu, ne tikai viņa, piemēram, tur žestus vai runas veidu vai veidu, kā viņš konstruē teikumu. Tas beigās nozīmē domāt tā kā viņš. Pirmajā vakarā izskanēja 5 stāsti. Tos atklāja grafoloģis Anitas biogrāfisks portrets Telmas Auziņas atveidojumā. Mans tēvs klausījās radio un vienu dienu man par viņu izstāstīja. Un es tā intereses pēc aizgāju uz pāris intervijām. Tā mēs sākām runāt. Ārējās izpausmes tik, cik iespējams ir viņas. Dažreiz ir grūti, dažreiz nāk savējās ārā. Bet kopumā, cik vien iespējams mēs tos tēlus veidojam, kāda viņa ir arī dzīvē. Jauno latviešu stāstu ciklā Gerts Lapoška atveido divus varoņus. Pirmajā vakarā izskanēja stāsts par astrologu Arni. Nu, viņš man kā cilvēks aktierim piedāvā ļoti lielas iespējas, kā izstāstīt viņa stāstu bez teksta. Jo viņš to ar vārdiem nestāst, viņš tajā nedalās. Un skaidrs, ka stāstot tur caur svecītēm, vai caur mammu, vai caur zvaigznēm, viņš stāsta kaut ko pilnīgi citu, nu izlobi, kas ir tas cits, ko viņš stāsta. Un tas jau ir interesanti. Savus varoņu portretus izrādē atveido arī Ritvars Logins, Toms Harjo, Agata Krista un Matīs Sozols. Tajos dramatiskais mīs ar komisko, tieskan skatītājiem pazīstamā valodā un pazīstamās sadzīves niansēs. Jaunie latviešu stāsti ir viena no topošo aktieru diplomdarbu izrādēm. Vilis Daudziņš to vērtē kā lielisko aktiermeistarības uzdevumu, un arī viņam pašam kā režisoram šis stāsts ir sava veida skola. Nu, man ir grūti sevi uztvert kā režisoru, man patīk par sevi domāt šai gadījumā kā par skolotāju, kā par tādu palīdu. Jo patiešām es arī pats mācījos, Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas Televīzija.